Bet turpinājumā priecīgas ziņas, kuras esam saņēmuši no Luckas, Ukrainā. Tur veiksmīgi nogādāta vairāk nekā 1 miljonu eiro vērta krava aprīkojums, kas palīdz glābt priekšlaikus dzimušos mazuļus. Šīs iekārtas pirktas par biedrībai Tevu saziedotajiem līdzekļiem, un biedrības aktīvisti sarūpējuši arī reportāžu Latvijas televīzijas skatītājiem par to, kā ziedojums tiek nodots slimnīcām. Viens no biedrības Tev principiem ir pašiem braukt līdzi uz Ukrainu un pavadīt katru ziedojumu kravu līdz pat saņēmējam, lai būtu droši, ka ziedotās lietas sasniedz īsto adresātu. Šoreiz krava ir nevien dārga, bet arī emocionāli ļoti aizkustinoša. Ziedojums Ukrainas nākotnei. Tas ir aprīkojums dzemdību namiem, lai priekšlaikus dzimušiem mazuļiem nodrošinātu nepieciešamo medicīnisko palīdzību. Un kaut kā tā mēs šobrīd, šī ir jau, man liekas, ceturtā mašīna ar medicīnas iekārtām, kuras tiek nogādātas pa slimnīcām Ukrainā. Noguruši, bet priecīgi Tev aktīvisti Aigars Loss, Artūrs Kristlīps, Ēriks Tenis un Ingus Ostrovskis palīdz aparatūru pārlikt medicīniskajā transportā. Šodien Luckā tiek izdalīta lielākā daļa no kravas. Iet karsti, ļoti karsti, bet visi priecīgi vēl beigās. Ne tikai tas. Šodien vēl divas mašīnas jāuzkrāja, smagās. Kas ir Latvijā? Ne, Latvijā. Francija, Latvija. Eiropā, kas mēs aptveram visu Eiropu. Ukraiņi ir pateicīgi par katru ziedojumu un latvieši sauc par saviem draugiem. Šeit cilvēki saka savu paldies Latvijas kolēģiem, kas sagādāja nepieciešamo medicīnisko aprīkojumu. Tas jau tuvākajā laikā nonāks dzemdību namos, kur tas nepieciešams. Paldies mūsu draugiem. Šīs iekārtas tālāk tiek vērstas uz 5 dažādām slimnīcām Luckā, Rivnā, Irpiņā un Dnipro. Aiki Ins, Latvijas televīzija.